Jau 50 gadus Ludzas pirmskolas izglītības iestādē Rūķītis katru rītu ar smaidu un mīlestību tiek sagaidīti mazie pilsētas iedzīvotāji, lai kopā ar skolotājiem dienu varētu pavadīt spēlējoties un apgūstot jaunas prasmes. Man patīk bērni. Es viņus mīlu. Un bērni ir tie, kuri tevi nekad neapbežos. Nu, ar viņiem es strādāt savādāk nekā ar pieaugušajiem. Viņi nekad nepievils, vienmēr pateiks tev taisnību un bieži man zīmē zīmējumus un dāvina dāvanas savus zīmējumus, jā? Un actiņas viņiem ir tik patiesas, un tāpēc es esmu šeit. Rūķītis ir vecākā pirmskolas izglītības iestāde Ludzā. Šobrīd to apmeklē 79 bērni. 50 gadu laikā ir mainījies gan bērndārza vizuālais izskats, gan tā darbības uzdevums. Tagad mēs esam kā speciālā pirmskolas izglītības iestāde. Un mēs strādājam trijos virzienos, trīs programmas, mums trīs traucējumu veidi. Tie ir bērni ar runas traucējumiem, ar fiziskiem traucējumiem un ar somatiskām saslimšanām. Vienkāršāk izsakoties, tie ir bieži un ilgstoši slimojošie bērni. Tādu bērni ir diezgan daudz, tīpaši ar runas traucējumiem. Vienīgais tas, ka tagad tendence ir bērniem ar runas traucējumiem klātnāk gan fiziskie, gan bieži un ilgstoši slimojošie. Lai skolotāji ar bērniem varētu veiksmīgi strādāt, iestādē izveidota moderna infrastruktūra, kas palīdz mazajiem uzlabot savu veselības stāvokli. Lielākoties modernizācija iestādē īstenot rakstot projektus gan novada domai, gan arī pašām bērnu dārza skolotājām. Ļoti bieži pie mums saka, ka pie mums viss ir slikti, nekas nenotiek, jā. Skatoties pēc citu valstu pieredzes, īstenībā nemaz tik traki nav. Pie mums ļoti daudz kas notiek un es domāju, ka reti, kurš bērndārs atradīsies ārzemēs, kurš ir aprīkots ar tādām tehnoloģijām. Un mēs arī plānojam turpmāk strādāt pie projektiem, piesaistīt to finansējumu gan infrastruktūrai, gan arī pedagogu tālāk izglītībai. Lai gan bērndārs Rūķītis Ludzā pastāv jau pusgadsimtu, iestāde vēl joprojām jūtas jauna, jo kopā ar bērniem ne skolotājs, ne bērndārza personāls nevar tik ātri novecot.